Daugavpils novada Demenes pagasta medību šķirnes suņu apmācības centrā nu pat aizvadīta Latgales zonālā medību šķirnes suņu izstāde, kas pulcējusi lielu skaitu dalībnieku. Šis pasākums Latgales pusē ļoti nopietns, un pat es gribētu teikt, ka te ir vairāk medību suņu, kā mums bija Vislatvijas izstādē. Medībās suņu uzdevums ir gan atrast zvēru, parādīt dzinējiem, kur zvērs ir, izdzīt viņu uz mastu, un ļoti svarīgs medību sunim ir uzdevums, ja ir ievainot zvērs, izsekot viņu pasiņas pēdu un atrast un palīdzēt atrast to dzīvnieku savainot. Latvijā ir izveidojušas ļoti tādas senas medību tradīcijas, un viena no šim te, kura medņieki tas tradīcijas izkopja un attīsta, un viena no tradīcijām tā ir medību suņu izmantošana medības. Ja? Mēs varam iedomāties medības varbūt bez ieročiem, bet bez suņa mēs nevaram. Ļoti liels paldies, es gribu pateikt visiem, kas nodarbojas ar medību šķirnes suņu audzēšanu, jo tas ir ļoti smags un liels darbs. To, ka medību suņa audzināšana ir smags darbs, atzīst arī sacensību dalībnieki. Katram no tiem viņu suns ir pats labākais, un šādas tikšanās reizes ļauj saprast, kur vēl jātiecas un kādas prasmes sunī vēl nepieciešams izkopt. Es uzskatu, ka, ja man ir labs suns, es to noteikti varu parādīt citiem, es to neslēpšu, un ja tiešām ir skaisti suņi, tos vajag rādīt, un varbūt citiem cilvēkiem būs interese arī sev iegādāties tādu mīlu, un nevis pat mīlu, bet medību kompaņonu biedru, jo medības suns visticamāk nav suns, bet viņš ir kolēgis, es teiktu tā. U хорошего охотника должно быть 4 вещи на охоте. Это Labam medniekam jābūt medībās četrām lietām – nazim, ēdienam, virvei un labam sunim. Pirmais suns man bija pirms 8 gadiem, nekad negribēju suni. Bet tad, kad tiku pie tā, kā mazs bērns un jo tālāk, jo trakāk, vajag vēl un vēl suņus. Bija interesanti paskatīties uz suņiem un iepazīties ar citiem cilvēkiem un suņiem. Vajag vienmēr sacensties, lai suņi sevi pilnveidot un turpinātos laba suņu dzimta. Suns ir nevien medību kolēģis, bet arī mednieka mīlulis un uzticamākais draugs, kas pēc sacensību dalībnieku domām arī padara smago darbu ar suņiem patīkamu. Šogad medību suņu prasmes varēs vērot vēl divās izstādēs – Kurzemes zonālajā medību šķirnes suņu izstādē Saldū un Austrumlotvijas zonālajā medību šķirnes suņu izstādē Ļaudones pagastā.